Vai zini, ka saskaņā ar profesiju klasifikātoru Latvijā ir reģistrētas vairāk nekā 4000 profesiju? Konditors, skolotājs, karjeras konsultants, frizieris, šuvējs, advokāts, sabiedrisko attiecību speciālists un daudzas citas. Lai tu varētu labāk iepazīt profesiju pasauli, jau 4. Gadu tiek rīkota karjeras nedēļa. Šogad tā notiek 19 dažādās Latvijas vietās. Karjeras nedēļas mērķis ir palīdzēt tev labāk saskatīt karjeras iespējas, izvēlēties profesiju, kas tev varētu interesēt, un noskaidrot, vai tā atbilst tavām spējām, interesēm un iespējām. Karjeras nedēļas laikā tev būs iespēja atvērt durvis uz dažādām profesijām un padziļināti izpētīt gan profesionālās, gan augstākās izglītības piedāvājumus. Tikties ar uzņēmējiem un dažādu profesiju pārstāvjiem, apzināt profesijās nepieciešamās prasmes un iemaņas. Atver profesiju durvis. Ieej www.viaa.gov.lv sadaļā karjeras nedēļa vai draugiem sadaļā VIAA un izvēlies pasākumus, kurus tu vēlies apmeklēt. Tiekamies karjeras nedēļā! Tava karjeras nedēļas organizatoru komanda!